3, 2, 1, starts! 3, 2, 1 un starts šonadēļ ar cilvēku, kuru skativiskais vārds ir Tala. Iepriekš gan zināms kā hip-hop apvienības kreisais krasts reperis Elfs, jeb īstajā vārdā Māris Zihmanis. Viņš turpina savu muzikālo ceļojumu jaunās, vēl nedzirdētās skaņās un prezentē savu pirmo debijas albumu Tala. Redz Tala par savu jauno skanējumu saka, ka 18. Gada nogalē sāku darbu pie līdz šim neierasta un eksperimentāla materiāla, kas sirdī palika arvien tuvāks. Jau salīdzinoši sen paralēli ierastajam mēģināju ko citādāku, līdz atradu savu, tā teikt, unikālo formulu, kādā varu to teikt mūzikā. Šobrīd eksperiments rezultējies albuma veidā ar 12 rūpīgi atlasītām un apstrādātām kompozīcijām. Un izrādās, ka skatuviskais vārds mūziķim bijis īpašs jau kopš bērnības. Tala esoties spožākā zvaigzne universā, un viņš vēlas, lai viņa mūzika rāda ceļu tiem, kuri kādreiz apmaldās sevis meklējumos, savās sajūtās, attiecībās vai dzīvē. Klausamies Talu šeit Radio TV 3. Starts intervijai tev. Kas tu esi? Ko tu izpildi? Es domāju, ka mums visiem tas interesē. Jā, esmu Tala. Te Tala ir tāpēc, kad bija aizņemti tie vienkārši Tala. Tāpēc tas bija tas variants, kā mēs saglabājām beigās tās lapas. Tāpēc ir te Tala. Bet esmu Tala, jā. Tala ir... Jauns izpildītājs no Rīgas, un es pat nevarētu ietērt savu mūziku kādā žanrā konkrētā, manuprēt. Bet ja aptuveni būtu, kaut kā? Kaut kas alternatīvs, ar hip-hop elementiem, kaut kas no roka, kaut kas no folka, kaut kas no indie, kaut kāds mikslīts manējais. Cik es saprotu, tu pirms tam esi darbojies arī mūzikas lauciņā un tādā nopietnā apvienībā arī? Jā. Reperis Elps ir darbojies kreisajā krastā ļoti daudz gadus, un arī pirms tam kopā ar Reiku mēs esam sadarbojušies ļoti daudz, un arī solo. Ļoti sen jau, tas sākās jau 11 gadus atpakaļ, principā. Tad tas nozīmē tā, ka tev ir vairāki skatuviskie vārdi. Es nezinu, īstajā vārdā drīkst tev saukt vai nedrīkst? Kad... Jā, droši. Māris īstajā vārdā savulaik ir bijis Elfs, savulaik ne, bet šajā brīdī zem skatuviskā vārda Tala. Es pareizi. Jā. Tik tāli ir saprotams, jā. Kas tev lika mainīt profilu? Man kaut kā pašam likās, ka tā mūzika ir pavisam savādāk, kad es jau kādā esmu veidojis, nu, publiski tieši. Tāpēc man likās, šī mūzika neiet īsti zem Elfa, un tad mēs nonācām pie tā vārda Tala. Nu, labi. Tāpēc, principā, pa lielam ir tā vārdu maiņa. Arī kaut kāds pašam svaiga lapaspūs pāršķirt, vai arī vispār jauna grāmata sāka, ticamāk. Parunāsim par globālām lietām. Kā tev vispār šajā brīdī liekas Latvijas mūzika? Man liekas, ka šajā brīdī ļoti aktīvi notiek viss. Par spīti visām tām ierobežojumiem Covid tieši mākslinieki, manuprāt, cik es skatos apkārt, pēdējā laikā ir aktīvākā jebkad. Tāpēc man prieks, ka plaukstam ceļa mūzika Latvijā. Atgriezīsimies uz baigo pagātni. Kad tu vispār sāk ar mūziku nodarboties? Ar mūziku sāk nodarboties jau agrā vecumā, principā mammas kasešu iespaidā. Jau kaut kādos 8-9 gados klausījos kasetes un ietekmējos viņu jau tad es mēģināju kaut ko dziedāt, tas vēl bija pirms repa laikiem. Tiesa, tās pašas kasetes, kuras klausījos arī pēc tam pārrakstīju pa virsu. Māma nebija par to priecīga, bet tur bija tie puļķīši apakšā, ja viņas izņem ārā, tad nevar pārrakstīt. Bet es tur bāju kartoniņas iekšā un tad varēju pārrakstīt pa virsu. Un tā es toreiz uz tā Philips mazā maģīša arī sāku kaut ko rakstīt iekšā. Kaut ko muļķojoties tāds maziņš, kaut ko mēģināju dziedāt, mēģināju jau kaut ko repot bišķīt. Jā, un pēc tam sākās tā hip-hop era manējā. Ja, es ļoti iespaidojos no mana brālēna, viņš toreiz bija ļoti aktīvs tajā hip-hop scenā, un ka nebija kā izpildītājs, bet viņš klausījās ļoti to visu materiālu, un viņam arī mājās viss tāpēc bija izlīmēts ar plakātiem visādu reperu un hip-hop izpildītāju. Man tas ļoti aizrauja, tā kā es sāku vairāk interesēties, viņš man parādīja ierakstus repu, es skatījos klipus, un man tas uzreiz ļoti aizrāvu, un es biju ar pilnīgi četrām kājām iekšā tajā visā. Kas bija tās kasetes, kurām tu pārrakstīji pāri, kas tur bija iekšā orģināli? Man liekas, ka tas bija Autobus debesīs,
April 16.5, Modern Talking. Māma izklausās, ka māma bija ļoti dusmīga noteikti pēc tam. Ar tevu mūziku, ko tu plāno ar viņu darīt? Cik tu esi jau paspējis sastrādāt zem nosaukuma Tala? Es kopš kaut kāda 2014. Gada aptuveni jau mēģināju kaut kā iet ārā no repa, no tradicionālā, kāds ir Elfs, un jau mēģināju kaut ko eksperimentēt, jo man pat cika ap to laiku es arī uzbūvēju pats savu studiju, un tad man tas viss bija tā kā organiskāk, jo man patika mēģināt kaut ko jaunu darīt, tiesa toreiz man nesanāca varbūt tik ļoti labi tas viss, bet tie bija tā kā pirmie mēģinājumi, un tad es lēnā garā, krājot tos demo ieraksts, kaut kā nokļuvu šai skaņai. Jā, tā kā aiz muguras ir ļoti daudz demo, kas ir vairāk kā Talas, tiesa tad vēl Tala nebija tā kā piedzimis, bet tas īsti nebija Elfa materiāls. Un tad jā, tad es sāku rakstīt šo albumu. Un principā apmēram tie leftoveri, kas palika pāri no šī albuma, apmēram ir arī ap 12 dziesmu. Tā kā 12, kopā bija apmēram 24 dziesmas, 12 no tām nokļuva albumā un 12 vēl palika kā demo versijas. Tā kā ir vēl materiāls, ko uz priekšu strādāt? Jā, es nezinu, vai es viņu izlaidīšu kādreiz, jo man gribas iet tālāk jau pavisam savādākā ceļā, lai, ne, nu, lai nebūtu tā pirmā albuma noskaņa. Gribas turpināt kaut kā. Uzspēlēsim vienu interesantu spēli. 3, 2, 1 dalībnieks spēlē spēli nosaukuma viens vai otrs. Un man ir divi apgalvojumi. Tev pēc savām sajūtām jāizvēlās viens. Jā. Ok, Rīgas centrs vai tomēr mikrorajoni, kaut kur ārpus centra? Mikrorajoni. Kāpēc? Mierīgāk, pierastāk. Es, starp citu, esmu arī visu savu dzīvi tikai pa Pārdaugavu dzīvoju. Es nekad neesmu dzīvojis otrā Daugavas pusē. Nā, ok. Esmu ceļojis pa Pārdaugavu, Labi. Tu kā mākslinieks, vairāk rīta cilvēks vai vakar pūce? Es biju vakar pūce līdz savam bērniņam, un tagad apstākļi ir tādi, ka esmu rīta cilvēks. Nu, es eju diezgan agri gulēt un ļoti agri arī ceļos ar kaut kādiem 5-6 katru rītu. Nu, tas laikam ir tas brīdis, kad mainās daudzas lietas. Jā. Labi. ok. Par mūzikas žanriem parunāsim. Tu saki, ka tu stūrēji nedaudz varbūt arī citos laukos izvēle starp rockmūziku un hip-hop. Pat laban, laikam, pa vidu var ņemt? Nevar. Viens vai otrs. Rockmūzika, laikam. Ok, labi. Tad, ja par rockmūziku, bungas vai ģitāra? Ģitāra. Pats spēlēji arī? Nē. Kaut ko trinšķināju agrāk bišķīt. Es vairāk kaut ko ar klavierēm un sintetizatoriem var izdarīt pats. Nā, labi. Vēl viens pēdējais jautājums. Dziedāšana. Latviski vai angliski? Latviski. Kāpēc tā izvēlies? Sev pašam vai vispārīgi? Sev pašam. Latviski, laikam angliski. Es jūtu pagaidām to akcentu, bet varbūt es pa to visu var uzsaisīt tā, ka tas ir tā kā efekts, ne tas defekts, pa to akcentu izmantot kā kaut ko īpašu. Bet pagaidām jā, bet es neesmu nostabilizējies angļu valodā. Tiesa, man ir plāns arī veidot angliski dziesmas, bet pagaidām latviski, jā. Ko tavi pārējie kolēģi no kreisā krasta teica par to, ka tu izdomāji, ka tev ir jāiet solo variantā? Jā, daudz bija neitrāli, bet daudziem arī ļoti patika. Mēs runājām ar Ansim ļoti patika, Jekā ļoti patika arī. Jā, viņi bija ļoti, arī punktam uz Ingusam patika ļoti, viņi bija ļoti atbalstoši un pretīm nākoši. Un, jā. Tad beidzot es biju tā kā noskaņojies iet solo, jo principā visu savu karjeru es biju dzīvojies pa sadarbībām ar Reiku vai Kreiso krastu, un tad šis bija tas moments, kad es sapratu to, ka beidzot es gribu sākt šo solo ceļu. Ņemot vērā to, ka tu esi nostabilizējies noteikti, ka cilvēks tev ir ģimene, kā ir ar tām mūzikas lietām? Ja tev teiktu lūdzu. Māri, redz, kur tev ir ieraksts līgums, vai tu būtu gatavs mesties tajā trakajā izaicinājumā un doties pa pasauli braukāt un uzstāties un darīt lietas? Mēs braukāt kopā ar ģimeni. Es braukt visu kopā. tā ir ļoti laba atbilde. Ko mēs no tevis varam sagaidīt nākotnē? No mūzikas tuvākajā un tālākajā?
Tā, tuvākajā nākotnē varam sagaidīt vēl pāris klipus no šī albuma, kas tiks pabeigts līdz galam, un bišķi tālākā nākotnē mēs varam sagaidīt manu otro tālas albumu. Okay. Pie kura jau ir sākas darbs. O, lieliski. Labas ziņas. Vēl jautājums par izspēles viens vai otrs. Tu noteikti esi gan daudz dzīvojies ar pa skataviem, pa studijām. Kas tev labāk iet pie sirds? Ierakstu procesus vai dzīvie koncerti? Dzīves pasaules. Man ļoti patīk uzstāties. Dzīvie koncerti, man liekas, kaut kā tas ir grūti izvēle. Laikam, bet arī studijā ir interesanti to visu būvēt. Es laikam teiktu dzīvā uzstāšanās. Tomēr emocijas vairāk, vai ne? Jā, tā emocija apmaiņa un tā sajūta pēc tam, tas ir kaut kas neaprakstāms. Un es ļoti, ļoti, ļoti gaidu to mirkli, kad beigsim šis viss koronas pasākums. Un mēs varēsim taisīt koncertu, kurš arī šim albumam pagaidām ir izpalicis sakarā ar šo visu. Ļoti gaidu. Kāpēc tu izvēlējies izdot pilnmetrāžas albumu uzreiz, nevis EP vai? Vienkārši sākt tikai ar singliem un tad gaidīt kādu labu laiku. Jā, man likās, ka mēs sākumā bijām domājuši iet no otras puses, laist ārā video un pēc tam albumu, bet tad varbūt mums likās tā, ka šis vārds ir jauns un tāpēc cilvēkiem vajag uzreiz jau iedot kādu lielāku materiālu un tā iepazīties, jo varbūt tās mūsu stratēģija bija tāda, ka varbūt tās cilvēki neuztvert, ja mēs sāk iet pa vienam. Tiesa, otriem albumam gan mēs iesim ar klipiem un tad albums, bet kā šim startam mums likās loģiski būtu izdot albumu un tad tam seko klipiņu. Kāds ir tavu pirmo albumu nosaukums? Tala. Tāds viņš arī ir. Ok, labi. Un ja cilvēks paņemtu pirmo reizi rokā un tūlin lika klausīties to albumu, kas ir tas, ko tu pirms tam gribētu viņam pateikt? Tā, ko es gribētu viņam pateikt? Šis albums ir no dvēseles dvēselē. Šī ir sajūta mūzika, ļoti tāds moody vibes, lidojoša atmosfēra un ļoti daudz melanholijas. Mm-hmm. To es viņu pateiktu. Labi, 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 labi. Pēc cipara, kur ir tava mīļākā dziesma albumā? Oi, man šī mīļākā dziesma mainās kā kuru brīdi. Tagad uz šo brīdi es laikam teiktu, kad ir atsciet. Labi. Bet vai tev ir tā, ka, teiksim, tu klausies to savu albumu un tu klausies un viņš tev joprojām patīk arī pēc laika, ka tu esi viņu izdevis jau, vai tu jau sāc meklēt kaut kādas lietas, kuras tu tomēr varēji noslīpēt vairāk vai citādāk vajadzēji? Jā, protams, es dzirdu lietas, kuras izdarītu tagad savādāk. Ņemot vērā to, ka pa lielam viss albums ir ierakstīts 2019. Gadā. Un 20. Gads bija vairāk tāds kā albumu miksēšanas process un video filmēšanas process un sagatavošanas process. Un tāpēc ir pagājis priekš manis paša, ir pagājis jau laiks kopš šī albuma tapšanas procesa. Tāpēc es savās domās jau esmu kaut kur pavisam citur. Šis albums skan kā es jūtos 2019. Gadā. Un jā, es esmu... Jā, protams, darīt daudz ko savādāk tagad, bet tā ir kā laika kapsula tam laikam, un es domāju, ka es vairāk to albumu varēšu novērtēt pēc kāda ilgāka laika atskatoties. Jo bija brīži, kad man viss jau bija ļoti apnicis tajā albumā, un tad es speciāli kādu laiku viņu nepaklausījos, tad es paklausījos ar svaigu ausu, man atkal kaut kas patika, un nu tā. Māris, agrāk Elfs, tagad Tala. Paldies tev, Māri, ka ņēma dalību raidījumā 3-2-1 starts, un mēs Radio TV tajā dienas laikā turpinam par tevi stāstīt. Starts viedoklim tev! 3-2-1 starts turpina braukt uz priekšu un apskatīt jaunos latviešu māksliniekus. Šodien mums uz strīpes dziedētājs ar skatuves vārdu Tala. Ir vajadzīgs arī eksperta viedoklis, tāpēc esmu sarunu aicinājis Guntaru Raču. Sveicināti, Guntar! Sveiki, laimīgi jauno gadu! Paldies tev arī! Vai biji dzirdējis par dziedētāju Tala un tavas domas par viņu skaņdarbiem? Nē, es pilnīgi neko nebiju dzirdējis par Tala. Es, protams, biju dzirdējis par kreiso krastu un šo to varbūt par elpu, bet par Tala neko. Un,
nu, bet tas jau laikam es saprotu, ir kaut kas Māra jaunais projekts, kas tikko ir realizēts. Un jā, es, nu, šim bija pirmā iepazīšanās, es paskatījos arī video, kas bija diezgan kreatīvs. Un par dziesmām, nu, ko es varu teikt uzreiz godīgi, es neesmu baigais speciālists šajā žanrā. Taču, protams, man ir viedoklis kā jebkuram cilvēkam. Es to sauku par tādu, nezinu, dream rap, visdrīzāk tas varētu būt tas apzīmējums, kā to nosaukt. Viņš tāds sapņājums, gan arī vienā tempā, tās trīs dziesmas, kuras es dzirdēju, neesmu visu albumu dzirdējis. No tām trīs grūti pat pateikt, viņas salīdzinoši ir salīdzinoši līdzīgas, tomēr, lai pateikt, kura no tām varētu būt. Rādio draudzīgākais droši vien tālu prom, ja runā par rādio. Bet tā, klausoties vienā laidā, man, pateikšu godīgi, uznāca mazliet tā kā nogurums. Es no tām dziesmām mazliet noguru. Man tas sapņainums un tās ir sevišķi balss apskrādes halles jau otrajā dziesmā jau diezgan nervos padarīja. Vēl es ieteiktu arī varbūt tā, lai pieaicinātu varbūt kādas dziedātājas, jo tad, nu, rap daļa varbūt es par to pat nemācēšu tik labi pateikt, bet tas dziedājums, nu, tomēr īsti nepārlietu joprojām. Tā es netauku to par tādu nobriedušu dziedājumu. Pirmā asociācija man radās ticiet vai nē, bet Enigma ar hip-hop. Paldies, Gunter, par viedokli, un mēs iespējams tiekamies citā reizē. Paldies, tam. Starts! Iepazīsti jaunos latviešu māksliniekus Radio TV ēterā katru trešdienu no 10. līdz 15. Sociālajos tīklos iesaki to jauno mākslinieku, kuru tu gribētu dzirdēt raidījumā, pievienojot mirkaļbirku Radio TV Starts. Raidījums 3, 2, 1 Starts tapis sadarbībā ar Nepulp sabiedriskā pasūtījuma ietvaros.